strādā? Jā, nu, ko tam es vainīgi? A, kāpēc viņi strādā? Ko? Kāpēc viņi nepadomā savu galvu? Nu, vēl, nu, veco zēnu, ko tu mums prasi? Nu, kāpēc viņi nepieklāvē pie nu, durvīm un nepaprasa, kā jums šiet, vai nevajadzētu jūsu veco dzīvžogu nozāģēt līdz ar zemi? Es jau tur nezāģēju visu. A, Gunārs tur nozāģēju. A, Gunārs, jā? Jā, šito trimmeri. Aha. Jā. Ko mēs ar Gunāru darīsim? Nu, lā, ja izbeidz, vēlam savu. Nē, nu kaut kas jādara ir, tā ir pašvaldība aģentūra līri, tātad... Mums iedev tādu prikāzi, nu ko mums darīt, nu? Nu? Nē, nu tagad jātiesājas... Viņi jau vispār tur gribēja visu, taupūsti tur tālāk, visu tur nozāģēt. Un stabus pārnest, jā, un kokus lielos nozāģēt. Tiešām? Nu, tā ir tāda viena. Varbūt, ka Ikšķilē baigi daudz naudas ir pēkšņi parādījies. Varbūt beidzot kanalizācija ir ierīkota un tagad var ķerties pie koku zāģēšanas. Jo zaļas pilsētas jau krīt uz nerviem. Vajag tā vairāk asfalta, vairāk stabu dzelzbetona, vairāk caurspīdīguma, lai neviens aiz dzīvžogiem nedomā nodarboties, teiksim, ar seksu. Aizbrauc parunām, mēs jau te, ko tam esi, mums pateic, iedev tādu rīkojumu, kā jānozāģē, un mēs nozāģējām. Nu jā, faktiski, nu, ja jums iedot rīkojumu nozāģēt Ikšķils izpildu direktoram kāju, jūs viņam nozāģēt kāju? Nu, tieši kāju, ne. Ne, bet galvu? Ne. Jā, traki, tādos laikos dzīvojam. Ar galvu nedomājam, tikai ar kabatu. Veiksim darbā, vīri. Jā, priekšnieks saka, jādarī, jā, ko tu darīsi? Tieši tā. Jā, nedar jau. Saka, šauj, šauj. Tad ej prom. Ja priekšā, teiksim, 20 žīdes stāvuši merlī, jā. Saka, šauj, šauj. Jā, vītas rīkojums, šaujums jādara. Tieši tā. Nekas nav mainījies. Jā. Man prieks un lepnums par jums, latvieši. Veiksim darbā. Jā.